Esiet sveicināti jaunas darba nedēļas sākumā un šajā ziņu raidījumā skatieties. Nevar vienoties par SIA Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas pārstāvi Talsu filiālē, 20. aerobikas un deju festivāls Talsos stendē runā par drošības jautājumiem. 29. janvārī bija plānots, ka tiksies četru novadu Rojas, Mērsraga, Talsu un Dundagas domas priekšsēdētāji, lai vienotos par pārstāvi SIA Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas Talsu filiālē, bet sapulce nenotika, jo stās neieradās trīs novadu domas priekšsēdētāji. 22. janvārī visu četru pašvaldību pārstāvi tikās SIA Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas Talsu filiālē, kur notika slimnīcas kapitāla daļu turētāju pārstāvju sapulce. Divus valdes locekļus virza Ventspils doma, savukārt viena valdes locekļa izvēle ir minēto pašvaldību ziņā. Tāpēc novadu domas priekšsēdētāji vienojās par nākošo tikšanos, kurai bija jānotiek 29. janvārī, kurā tiktu izlemts, kurš kandidāts tiktu ievēlēts par SIA Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas pārstāvi Talsu filiālē. Uz doto brīdi kurš no diviem kandidātiem ir ievēlēts par Talsu filiāles pārstāvi, nav zināms, jo uz četru novadu pārstāvju sapulci ieradās tikai viens pārstāvis. Diemžēl uz sapulci nav ieradies neviens, cits dalībnieks izņemot mani. Mums ir jāmeklē kaut kāds variants, bet pat labāk jau viņi nevar, es nevaru viņu atrast viens, jo tā būtu, tā ir mūsu kopīga lieta. Uz sapulci neieradās Dundagas, Rojas un Mērsraga novadu domas priekšsēdētāji. Dundagas novadu domas priekšsēdētājs Gunārs Laicāns telefona intervijā atzina, ka viens no iemesliem esot bijis, ka vienā laikā esot sakritušas divas tikšanās. Tā kā man iepriekšējā vakarā bija domas sēde, un arī šajā domas sēdē es iepazīstināju ar abiem šiem te pretendentiem, iepazīstināju ar stratēģiju ideām un vispārē bija pietiekošas diskusijas, no deputāti beigās tomēr. Nolēma, ka uzdot domes priekšētēm, kas saka balsot par Kristīnu Bizāni, un tā tas ir, un tas ir stiprs mandāts, tas ir domes lēmums, un tur man vairs nav ko vairāk nepiebilst neko, un neko, kas saka, atņemt no tā visu. Man jau pilnvārā domē, es jau vienpersonīgi, es varu nezinu, ko domāt, bet kopumā tomēr, uz tikšanos arī neieradās Rojas novada domas priekšsēdētāji, jo savu lēmumu par kandidātu jau paziņojuši 2015. Gada nogalē. 7. decembrī mēs aizsūtījām uz Ventspils slimnīcu rakstiski, tā kā bija runāts kapitāla daļa turētājs sanāksmes, mūsējās pašvaldības viedokli. Mūsējās pašvaldības viedoklis ir par Kristīnu Bizāni. Jo mēs tiekamies gan šajās sanāksmēs Ventspils slimnīcā un vienmēr mums ir piestādītas visas tāmes, visi budžeti. Tā kā visi dokumenti ir caurskatām un visu šo gadu laikā, kopš tur Kristīna strādā, nevien reiz nav bijis ne kaut kāds aizrādījums, ne pārmetums. Tā kā viņa strādā saskaņā ar budžetu, mēs esam pilnīgi apmierināti ar viņu darbu. Mērsraga novada domas priekšsēdētājs uzzinot notiekošo situāciju, ka uz sapulci nav ieradušies Dundagas un Rojas novada pārstāvji arī neieradās, bet savu viedokli uz šo brīdi visu novadu domas pārstāvji ir izteikuši. Mērsrags atbalstīs Tatjana Nēlande. Šai ziņā mēs esam viens prats ar Talsu novadu. Viedoklis ir sekojuši. Pirmkārt, Tatjana Nēlande ir ilgus gadus medicīnas darbinieks. Pašā Talsu slimnīcā ļoti labi zināms, pazīstams un arī daudzas jautājumas ar viņas bija sistēmas mērsizniekiem risināts, kas saistās tieši ar medicīnu, ar veselības aprūpu, ar pašu slimnīcu. Līdz ar to mēs domājam, ka tāds izmaiņas būs tikai pozitīvas. Arī ļoti gribu respektēt Talsu novadu domas lēmumu, jo tas, kas ir ļoti svarīgs šajā momentā, mūsu daļas ir ļoti mazas un arī pāris reizes mums ir slimnīca prasījusi tā kā naudiņu papildus. Mēs esam to uzsvēruši, ka tas ir valsts finansēta iestāde un mēs papildus nefinansēsim. Tomēr es redzu faktu, ka gandrīz miljons eiro ir tādu gadu laikā ieguldījusi Talsu novada dome šajā slimnīcā. Līdz ar to es arī domāju, ka ir zināma priekšrocības, ja zinām teikšana, tiem, kas naudiņu ir devuši, tiem ir arī zinām teikšana, kas ar to naudiņu apsaimniekos vai kam viņi uzticās, no kam šo, kas ar miljonu uzticēt. Jā. Un es domāju, ka tas arī ņemams vērā fakts, ko jārespektē. Protams, ka nav vienkārši kandidāti ir divi, abi ir pietiekami no tādi vērā ņemami, tā kā tur nav tā, ka viens ir ļoti labs, otrs ļoti slikts un tāpēc. Jā.
paliek šie ekonomiski argumenti, kas ir liels, liels svarīgums. No Mērsagam vēl bija svarīgi tas, ka jā, Tatjana Nelāna daudziem šai pusē palīdzējusi ir tiešām atrisināt viņu problēmas, kas saistās ar slimību. Pat laban, diemžēl, pilnīgi destruktīvu strupceļu situāciju. Nu, slimnīca, protams, ir darbspējīga, jo nav tā, ka mums nav kas slimnīca voda. Tādas aktivitātes mēs nekad neveicām, lai visu laiku pastāvjam uz to, lai slimnīcas darbība netika nevienā brīdī nekavēt, nec pārtraukt, ne arī nebūt kāda parakstiesīgā cilvēka. Tā kā tas nav noticis, un ilgtermiņā tomēr mums ir jāvienojās par valdes locekli. Diemžēl, pat labam šī sapulce ir ignorēta. Kristīnas Bidzānes pilnvaru termiņš ir pagarināts līdz 1. martam, līdz 4 pašvaldības vienosies par viena kandidāta virzīšanu šim amatam. Sijā Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas lielākais akcionārs ar 88,45% ir Ventspils pilsētas dome. Talsu novada pašvaldībai pieder 11,9%, Dundagas novada domei 0,15%, Rojas novada domei 0,23%, savukārt Mērsraga novada pašvaldībai 0,5%. Simona Antaļika, Terēza Matisone, Talsu televīzija. Jau 20 gadus pēc kārtas janvāra nogalē Talsos notiek aerobikas un deju festivāls, kas katru reizi pulcē vairāk nekā 400 dalībniekus no visas Latvijas. Šis ir lielākais šāda veida festivāls Latvijā, kurā aerobika mijas ar mūsdienu deju un mākslas vingrošanu. Hip-hops, zumba, līnīdejas ir maza daļa no festivālā pārstāvētajiem deju stiliem. Ja pirms 20 gadiem uzstājās tikai aerobikas grupas, tad nu festivāla dalībnieki labprātāk izvēlas mūsdienīgas dejas. Šogad sporta aerobika demonstrē tikai viena grupa, kuru vada festivāla organizatore. Pirmos festivāls man bija 2-3 izgājieni. Tagad pēdējā laikā principā es pati izēju tikai vienu. Protams, augsts līmenis, jā, un dalībnieki mainās. Laikam līdz. Tad laikā bija tautiskās dejas un sporta dejas, un tā, ka es jau minēju, ka 20 gadus atpakaļ mēs nebijām lietas kursā, ka var arī dejot, nevis tikai vingrot. Ja deju studijas Elfas kolektīvi ir piedalījušies katru gadu un piedzīvojuši festivāla attīstību, tad jaunie dalībnieki ir pārsteigti, ka festivāls ir tik dažāds, jo tajā uzstājas gan bērni, gan pieaugušie, katrs pārsteidzot ar savu priekšnesumu. Šis ir pirmais gads, ļoti liels stress, tā kā, nu, pirmo reizi uzstājoties publikas priekšā, un tā kā sākot dejot, viss tā kā norimās. Šis festivāls ir viens no dalībnieku skaita pārpildītākajiem visā, var teikt, pat Latvijas Republikas teritorijā. Nu, mans nav tik liels uztraukums, kā sākumā varēja likties, ar tā ļoti neitrāli, bet, nu, kad pienāk tā kārta, kad tu gaidi, nu, tev ir jākārt, tā kā, jāda, jo tad ir viņš tik tāds uztraukums. Šogad aerobikas festivālā Talsos piedalījās 427 dalībnieki no 11 dažādām Latvijas pilsētām. Līdzīgi, bet ne tik plaši festivāli notiek Ventspilī un Kuldīgā. Baiva Denberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. 28. janvārī Stendas tautas namā iedzīvotāji tikās ar valsts un pašvaldības policijas pārstāvjiem, lai diskutētu par drošības jautājumiem. Nu, lūk, bet, kāpēc mēs vēl...
Valsts policija aicināja Stendas iedzīvotājus uz diskusiju ar to Talsu novadā uzsākot iniciatīvu Droša apkaime, kas ietver ilgtermiņa sadarbību starp iedzīvotājiem un policiju ar mērķi uzlabot konkrētās teritorijas drošību. Šādas diskusijas iniciators ir Valsts policija. Iniciators ir no Valsts policijas puses nācis, jo es esmu kā iecirkņa pārstāvis šai Valsts policijas programmā dalībnieks esmu, arī pats izgais apmācības programmas, bijis arī kaimiņu valstīs mācīties pieredzes apmaiņā un esmu viens no 5 cilvēkiem Valsts policijā, kas šo lietu visu izceno. Un gudīgs vārds Talss ir šī vislabākā vieta, kur to visu izdarīt. Pirmkārt, tā ir sadarbība ar iedzīvotājiem, un otrkārt tas, kad arī mēs nākam jau iedzīvotājiem ar savu jau profesionālo pieredzi un ieteikumiem, ko darīt, lai novērstu noziegumus. Stenda ir pirmā vieta, kurā notiek šādas diskusijas par drošību, bet, kā atzina Juris Visockis, nebūt Stenda nav tā vieta, kurā būtu augsta kriminogēnā situācija, bet gan izvēlēta tādēļ, lai šo pilsētu idealizētu. Īstenojot iniciatīvu Droša apkaime, policija meklē brīvprātīgos palīgus ilgtermiņa sadarbībai apmaiņā pret informāciju, pieredzi un zināšanām. Sadarbība visticamāk visiešākā un lielākā ir, jo daudz noziegumu atklāt pa karstām pēdām, pateicoties iedzīvotājiem pirmatnējai sniegtai informācijai, kā jau mācīja procesa. Šajā sanāksmes laikā es arī prezentēju to video, kas ir Nīderlandē, kur šeit jau tā sadarbība mums notiek, kad jau, mēs dodam tālāk iedzīvotājiem informāciju, iedzīvotājiem mums ziņa, un tad, ja mēs likuma pārkāpēju notvērt ātrāk. Šāda veida diskusijas ir plānotas arī Talsos un Sabilē, kur jau tiek veikta iedzīvotāju aptauja, kā viņu prāt vajadzētu uzlabot drošību šajās pilsētās un kas šīs pilsētas iedzīvotājus visvairāk satrauc saistībā ar drošību. Diskusijas dalībnieki aktīvi izmantoja iespēju izteikt neapmierinātību par dažādām lietām. Visvairāk stendeniekus uztrauc zādzības alkohola lietošana sabiedriskās vietās, klaiņojoši dzīvnieki un ceļa satiksmes pārkāpumi. Šodien jau risinām jau pat šinī vakarā, kādu variantu vai pie tās pārējas, ja, vai luksafor. Nu, mēs varbūt pātrinām šo variantu, pamatojoties arī uz šo. Es domāju, kā arī pārvaldniekam vieglāk būs argumentēt šo, varbūt tur būs izmaksas kādas. Kāpēc? Jo, lūk, iedzīvotāji, arī policija un visi izvērtē šos risks, ir pamatojums runāt par to, tas ir galvenais. Man vislielākā sāpe šobrīd ir gājai pārējas stendē, jo esot pat domē strādājot, es katru dienu dzirdu divus, trīs stāstus, kad pie gājēja pārējām cilvēki nav palaisti. Arī es pati bieži vien esmu ļoti dabūjusi uzmanīties, ja? Un tas ir tāds īstenībā pavisam elementārs satiksmes noteikums. Ja? Apstāties pie gājēja pārējais, un kur vēl ir tur cilvēki? Tāpat arī šie naktsbraucēji, kuri ļoti uztrauc cilvēks, pirmkārt, neļauj gulēt, nav nakts miera. Otrs, cilvēki tāpat tās dažādos laikos atbrauc, gan no Talsiem, gan no Rīgas, viņi izlaiž centrā laukā. Un ja ielas ir šauras, un ja nejūties droši iet pa šīm ielām uz mājām, tad ir labāk, ka tu izrunā šīs lietas un ir kāds, kas tev palīdz. Tāpat vietējos un novada iedzīvotājus satraucis arī bēgļu uzņemšanas jautājums. Sazinoties ar pašvaldību noskaidrojām, ka ne Stendas Latvijas sarkanā krusta telpās, ne vecajā Talsu slimnīcā, kas ir privāti īpašums, nav plānota bēgļu uzņemšana. Talsu novada domas priekšsēdētājs Aivars Lācerus uzsver, ka patvēruma meklētāju uzņemšana ir valsts politikas jautājums, un Talsu novada pašvaldība absolūti negatavojas neko darīt. Par to, ka pašvaldība neplāno organizēt bēgļu uzņemšanu, liecina arī 2016. Gada budžets, kas tika skatīts 28. Janvāra domas sēdē. Šādam nolūkam finanšu līdzekļi nav ieplānoti. Lai kliedētu iedzīvotāju satraukumu, sazinājāmies ar kādreizējās Talsu slimnīcas ēkas Voldemāra Ruģēna ielā 7 īpašnieka pilnvaroto pārstāvi. Ieguvām apliecinājumu, ka informācijai par bēgļu izmitināšanu šajā ēkā nav nekāda pamata un tās ir tikai baumas. Simona Antaļika, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties šajā ziņu raidījumā. Tas arī ir viss un uz tikšanos jau trešdien.